Pateicoties tam, ka mūsu ikdienā ir ienākušas tik strauji un tik pašsaprotami modernās tehnoloģijas, lūk arī mācību priekšmetu olimpiādu notiek tiešsaistē interneta vidē. Šis ir otrais posms 66. fizikas olimpiādei. Pirmais bija skola, otrais posms tas ir novada posms, un šeit ir sapulcējušies Ikšķilas novada skolu skolēni, kuri acīm redzot ir bijuši labākie pirmajā posmā, kuri startē šobrīd novada posmā, un kopā šeit ir šobrīd telpā 11 olimpiādas dalībnieki. Bērni rēķina tiešsaistē fizikas uzdevumus, viņiem pēc tam, tikko viņi visu ir izrisinājuši, viņiem parādās iegūtais punktu skaits. Tad olimpiādas organizatori, kas ir Latvijas universitātes mācību spēki fizikas matemātikas fakultātē, viņi apkopos visus rezultātus un tie rezultāti tiks izsūtīti un pēc tam jau skatīsies visā Latvijā skolēni, cik viņi iegūst punktus un kurš būs tālāk startēs valsts olimpiādē. Trešajā posmā Latviešu valodas olimpiāde, matemātikas olimpiāde arī tūlīt atkal būs Ikšķils novadam mūsu skolā, mēs organizējam, uzņemam viesus. Tās ir tradicionālām, pēc tradicionālām metodēm, bet ir mācību priekšmeti, kur jau valsts līmenī viss tiek organizācija internetu vidē tiešsaistē konkrēta fizika, geogrāfija, bioloģija, ekonomika. Vispār izglītojošo mācību priekšmetu jomā mēs esam līdzvērtīgi skolu vispār izglītojošām skolām, un tātad katra skola uzņem kādu noteiktu pasākumu vai olimpiāžu organizēšanai no pārējām skolām, un mēs esam pieteikušies un apņēmušies, ka mēs nodrošināsim novadā fizikas matemātikas olimpiāžu norisi. Un matemātikas olimpiāda, tātad tas ir tradicionālais variants, tur nav nepieciešami nekāda resursa, bet fizikas olimpiādē, lai interneta vidē tiešsaistē nodrošinātu, mums ir atbilstoša materiālā bāze, šobrīd pati jaunākā, kas vien var būt skolās, un mēs varam to ļoti labi un kvalitatīvi nodrošināt. Fizikas mācību priekšmets un arī matemātika un arī ķīmija mums ir paši prioritārākie mācību priekšmeti, īpaši tādēļ, ka mēs, ka jauniešiem pie mums ir iespēja apgūt tehniskās specialitātes, kur viņiem ir nepieciešami arī šo te eksakto mācību priekšmetu pamati. Tā kā mēs šiem mācību priekšmetiem fizikai, matemātikai, ķīmijai pievēršam ļoti lielu uzmanību, un no šodien konkrēto olimpiādē ogas tehnikums ir vispārstāvētākais. No ogas tehnikuma startē 6 audzēkņi.